Nu, lieciet komentāros plusuņus tie, kuri saņēma novembra mēnesī vai oktobrī no bērndārza ziņu. Grupiņā konstatēts Coxsackie vīrus. Klasika, rudens un pavasara. Man ir 4 bērni. Tātad, kā jau jūs nojaušat, ja, mana pieredze ar veselībām un slimībām ir daudzu gadu garumā. Un ko es esmu sapratusi? Tātad, standartā tās ikdienas saslimšanas ir 2. Vai nu vīrusi, vai nu baktērijas. Mēs ģimenē sākumā visādi cīnījāmies ar to visu. Beigās tas nonāca pie dabas vielām. Un tātad, kas tagad ir manā arsenālā? Un es varu rīkoties atbilstoši situācijai. Gan vīrusiem, gan baktērijām. Starp citu, mans mazais dēliņš 2-gadnieks arī bija saslimis ar Coxsackie vīrusu. Parasti ir tā, kad bērns bišķiņ saslimst, ja, kad kaut kādu vīrusu atnes mājās, mums jau nav uzreiz zāles, ko viņam dot, un tas arī nebūtu labi uzreiz viņu piemačkāt ar ķīmiju. Ja. Mēs tā kā nogaidām pāris dienas, skatāmies. Protams, ka tad tas iesnas klepus aiziet viss tālāk, un tad jau ārsts izraksta kaut kādas zāles. Ja? Bet kā mūsu ģimenē mēs daram? Tātad tikko pirmā saslimšana kaut kāds, sāk biežāk šķaudīt vai kaut ko šņurkāties vai kaut kas, es uzreiz dodu koloidālo sudrabu. Tas ir pret 650 vīrusu veidiem. Tas iznīcina 650 vīrusu veidus, jūs iedomājaties? Momentā. Nu, lūk, un tā kā es vēl nezinu, vai tas ir vīruss vai baktērija, ja, pirmajā mirklī, tad paralēli es arī dodu skudra koka mizu, kas ir dabīgais antibiotiķis. Nu, lūk, šīs abas ir dabīgas vielas, bez blaknēm, bez nekādiem pieradumiem, bez nekā. Un tas ir pirmais, ko mēs savā ģimenē uzreiz ņemam talkā, lai apkarotu slimības, kas, lai neļautu tām progresēt. Šogad, ja šajā mācību gadā, ir pagājuši jau 2,5 mēneši, mani bērni visu laiku iet uz dārziņu. Tāpēc, ka, protams, pirms rudens es viņus attīrīju arī ar dabas vielām, jo organisma attīrīšana ļoti spēcina imunitāti. Neteikšu, ka viņi nesaķer vīrusu, viņi saķer, bet mēs uzreiz reaģējam un viņi to izslimo ļoti vieglā formā. Pāris dienas un atkal uz strīpas. Arī tas, ko es brīnos par iesnām, ja, 2-3 dienas un gatavs iesna nav, tāpēc, ka koloidālais sudrabs iznīcina vīrusus. Nu, lūk, un mans mazais ar Coxsackie vīrusu slimoja 2 dienas. Ļoti vieglā formā, viņam bija pāris pumpiņas. Es aizsūtīju ģimenes ārstei, viņa saka, Coxsackie vīrus. Mēs pāris dienas negājām uz dārziņu, lai neaplipinātu citus, un ļoti viegli tikām galā. Nu, lūk. Tas ir mūsu tāds lifehacks, kas varbūt kādam no jums var noderēt. Ja kaut kādi jautājumi par šiem 2 produktiem vai vispār par dabas vielām, droši rakstiet un padalieties ar savu pieredzi.